Īveta, kur ir tavs atslēgas? Kur ir tavs atslēgas? Vai tev ir atslēgas? Ir. Jā, tam... Nepazaudēji? Jā, nepazaudēji. Bet pirms Īveta slēdz vaļā durvis, es vēlos kaut pateikt dažus vārdus. Es vēlos pateikt dažus vārdus, kurus pēdējo reizi es teicu pirms diviem gadiem, kad mēs aizsākām šo tradīciju savākties uz sešām diennaktīm un spēlēt dziesmas par ziedojumiem. Oh. Šajā brīnišķīgajā vakarā ne tikai Rīgā, bet vēl veselās septiņās Eiropas pilsētās darbojas līdzīgas labdarības radio studijas un ir brīnišķīga sajūta, ka mēs tūdaļ varēsim pavēstīt saviem Eiropas kolēģiem brīnišķīgas ziņas. Un tas ir ne tikai par noziedoto summu, bet arī par mūsu Latvijas Radio 5, Latvijas Radio kā tādu un Latvijas televīzijas kopīgo sadarbību par apvienoto spēku, par apvienoto komandas garu, kas šeit valdīja. Un šogad tas bija patiešām īpašs un mūsu visu trīs prāt. Šis bija visu laiku tīri no mediju puses visnostrādātākais maratons dot 5. Un par to milzīgs paldies visiem, kas bija iesaistīti. Vēl jau vairāk mēs jūtamies īpaši tāpēc, ka šis ir ļoti svarīgs mirklis, kad es varu jums apstiprināt, ka mans un Magnusa kolēģis Aleksis Vilciņš ir kļūst par jaunāko dziesmu maratonistu ne tikai Latvijā, bet arī visas stikla projektu vēsturē. Un šis projekts ir bijis vismaz 12-13 valstīs. Un Aleks, ar šito pieredzi tev ir tagad iedot tādu pieredzes bagāžu, ka tu pamēģini tikai to sačakarēt un nekļūt par vienu no svarīgākajiem diskžokejiem Latvijas vēsturē. Uz tevi mēs liekam milzīgas cerības, un mēs zinām, ka kādu dienu tu tās attaisnosi, un tas ir bez nekādas... Tieši tā, es skatos uz tevi, un es esmu ļoti lepns. Es tikai gribēju pateikt. Lielu paldies, es zinu, ka noteikti kādā vietā. Visticamāk, rādījā mājā bija kāda sapulce, kur par šo tik spriest. Un es gribētu pateikt paldies visiem tiem, kas bija tie sapulcē, un deva man šo iespēju. Šajās dienās, kā Alaži, mēs saņēmām daudzas pateicības vārdus no tevis. Un par tiem mēs sakam lielu paldies, bet tie tiešām bieži bija šausmīgi pārspīlēti. Mums bija uz vietas jācenzē jūsu īziņas un tas, ko jūs rakstījāt dotācijas anketās, jo mēs taču vienkārši izdarījām to, kas modernam sabiedriskajam mēdijam ir jādara. Tam ir jāatrod saistošs veids, kā runāt par tēmām, kuras lielākoties līdz šim nezinām iemeslu dēļ ir tabū. Un viss, ko mēs kārtējo reizi izdarījām, mēs jūs uzklausījām un atskaņojām dziesmas, kuras ir vienkārši ziedojumi vērtas. Un joprojām lūdzu atceries un apsolu man, ka tās ir absolūtas muļķības, ja kāds mēģina tev, un tu teiksi, ej pa gaisu tam, kurš mēģinās tev pateikt, ka tu esi kūtrs, skops, vai mēģinās apgalvot, ka tev ir slikta muzikālā gaume. Mēs joprojām ticam, ka jau pavisam drīz Latvijas sabiedrībā vairs nebūs aizmirst un neredzam cilvēku. Priecīgus Ziemassvētkus, laimīgu jauno godu un Īvetas, slēdz tās durvis vaļā! A, kad mēs rādam? To mēs darīsim ārā. Galvenais nerād mūsu tajā, kas tev čekā rakstīt vēl. Dodamies ārā, kur ir mūsu mikrofons? Tur ir manas atslēgas. Kur ir mūsu mikrofons? Ok. Stočiņa būs silti. Un tā labdarības maratonā 25. 2016. Gadā vēža skarto cilvēku atbalstam viņu psiholoģiskajai, psiho-sociālajai rehabilitācijai. Sešu diennakšu un dažu stundu laikā mēs visi kopā esam savākuši 190.910 eiro un 45 centus! Milzīgs paldies visiem, kas
Un paldies katrai dziesmai, kas stāv aiz šīs summas. Es ceru, ka mēs visi, kas šajā iesaistījāmies šovakar, esam vislaimīgākie cilvēki pasaulē. Es gribu teikt tikai paldies, tas sodīts jums. Paldies, tauta. Jūs esat fenomenāli. Jūs esat visforšākā tauta pasaulē. Bez jebkādām šaubām. Uzdzied, Māri, to dziesmu. Ir tik daudz iespēju apkārt, kā maldīties, tev noteikti nav viegli sevi atrast, bet reizēm pietrūkst tik maz, lai pareizo sevi tu sev varētu saprast. Vajag kādu, kas pagrūž, vajag kādu, kas dzīv, kam neliksies smieklīt. Paldies visiem! Dzīvo šodien, palīdz šodien, piedalies labdarības maratonā Dod 5!